Ar 9 balsīm par, 1 pret un 2 atturoties, Madonsnot pašvaldības dome ārkārtas sēdē pieņēmusi lēmumu atbrīvot no darba Madonsnot pašvaldības izpildu direktori Vitu Robalti. Tam pamatojums konstatēta pretiesiska rīcība SIA Kalsnavas komunālais uzņēmums reorganizācijas procesā. Papildu tam ir konstatēts pārkāpums par neveiktu iepirkuma procedūru, taču saskaņotu līguma slēgšanu, par ko izpildu direktori jūlijā saņēmusi piezīmi. Ar šie fakti ir konstatēti juridiski, par to ir sagatavots juridiskais ziņojums, un tas deputātiem bija par pamatu, lai izteiktu neusticību un izbeigtu darba attiecības. Ja mūsuprāt, šis amats to nepieļauj. Tas nebija viegls balsojums, tanī uztverēja, kad es balsoju par viņas apstiprināšanu amatā. Toreiz arī nebija viennozīmīgs viedoklis par viņu, bija pret, bet vairākums bija par. Un arī domes sēdē viedokļi nebija pilnīgi viennozīmīgi. Galvenais jā ir, kad domes priekšsēdētājs un 2 priekšsēdētāji vietnieki, kas pārstāv, ir koalīcijā, pārstāv dažādas politiskos spēkus. Visi 3 izteica neusticību. Tas ir ļoti, tas ir arguments ļoti liels, lai balsotu. Es balsotu par atbrīvošanu. Izpildu direktori samatā Vita Robalte stājās 2019. Gada oktobrī. Kā uzsver pašvaldībā, šo mēnešu laikā paveikts vērā ņemams darbs un dots ieguldījums novadam, taču esot lietas, kas nav savienojamas ar izpildu direktoru amatu. Gribētos pateikties izpildu direktorai par paveikto novada labā. Viņa tiešām daudz laba ir izdarījusi, bet tie pārkāpumi, kas tika atklāti, bija pietiekoši nopietni. Un ja novada vadība nevar uzticēties izpildvarai, tad principā tā sadarbība nevar būt pietiekoši normāla. Un personīgi man arī tas bija pats galvenais iemesls, kāpēc es nobalsoju par to, ka viņu atbrīvot no amata. Ļoti daudzās jomās un ļoti zinoši profesionāli, bet manuprāt, cilvēciskās īpašības bija tās, kas nospēlēja kaut kādu lomu šajā reizē. Acīm redzot, nebija lemts un jādara kaut kas cits, gan mums, gan viņai. Taču, kā atzīst Vita Robalte, viņa ir cīnītāja un tikai pēc sēdes dokumentācijas pilnīgas iepazīšanas pieņems gala lēmumu par savu turpmāko rīcību. Jāpiebilst, ka uz ārkārtas sēdi, kurā tika veikts uzticības balsojums, viņa neieradās. Neieradās arī vairāki deputāti. Telefonā saņēmu ziņu, tad es uzreiz visiem atbildēju, kad es nevaru ierasties uz šo sēdi, jo es tā mirklī biju saukta uz policiju. Man nebija nekāda tiesiska pamata to atsaukt. Man nebija ne iespēja deputātiem kaut ko bilst, ne teikt, ne pierādīt, ne atrādīt. Un kas tur tika teikts, man arī nav atšifrēts un man nav zināms. Kā liecina pieejamā informācija, lūgumu par sēdes atcelšanu uz citu laiku Vita Robalte nav izteikusi. Jautāta par radušo situāciju, apsūdzībai viņa nepiekrīt, paužot nesapratni par neusticības izteikšanu un atbrīvošanu no amata. Prasība, lai darba rezultāti būtu, tas ir radījis šo nepatiku. Manuprāt, nepietiek aiziet uz darbu laicīgi un vēl saulēcīgāk iet mājās. Mēs esam tur, lai darītu, un ja ir darbi, tad jābūt arī rezultātiem, un es šos rezultātus prasu no darbiniekiem. Un tikko es sāku prasīt rezultātus, tā sāk rasties šī, varbūt arī zināmā pukstēšana. Es esmu bijusi maksimāli objektīva savos lēmumos pieņemtajos, tāpat arī palīdzot cilvēkiem, bet nelikumības mēs nevar piesekt, un iespējams arī, ka tas ir bijis par iemeslu, lai maksimāli ātri tiktu vaļā. Kā skaidro domes priekšsēdētājs, balstoties uz domes ārkārtas sēdes lēmumu, šobrīd tiek gatavots Vitas Robaltes darba līguma uzteikums. Ir konstatēti pārkāpumi dokumentāli, gan ar nepatiesu informācijas sniegšanu, gan ar nepamatotiem iepirkumiem, kuri ir saskaņoti, bet precīzāku informāciju detalizēt es sniegt nevaru, jo tas ir data aizsardzība un ierobežotas pieejas informācija, diemžēl. Bet visi juridiskie pamatojumi ir. Domes sēdē tika izklāstīti juridisko skaidrojumu, uz daudzām lapām ziņojumus sagatavots, viss pamatots, un deputātiem šo pārliecību vajadzēja, viņi šo pārliecību saņēma šo ziņojumu redzot un klausoties, līdz ar to tas lēmums bija uzticības balsojums, jo šis samats principā ir par uzticību, un šī uzticība šobrīd ir zudusi un ir jāiet tālāk. Jāpiebilst, ka vairāk uzrunātie domes deputāti radušo situāciju dažādu argumentu dēļ komentēt atteicās. Zināms, ka pēc par darba attiecību pārtraukšanu ar Vitu Robalti juridiskā procesa noslēguma Madonsnot pašvaldība sludinās jaunu konkursu uz izpildu direktora amatu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.